Un viņš man iedeva grozu, un tajā grozā kaut kas ir. Nu, tad ņemsim ārā visu vēmatēm, jā. Atskatīsimies, kas te groziņā mums ir. Vai mums ir spietlītes, mums ir līnīte, mums ir tāds droši krāsas, un mums vajadzēs droši vienkārt elektrību. Jā. Un tāpēc mums ir tāds žiļos. Tarpiņam. Vajag redzēt tarpiņam.
Jā, ko tad vajag? Mazas, skaistas atskiņas. Un atskiņas man ir rūkas. Vai man ir vēl viena atskiņīte? Jā. Un te vēl mēs varam tādu melnu. Te un tad ir piesīmē. Kā man tāpīt? Čip, un tēpiņš gatavs. Nu, nu, lācītis. Es pats nezinu. Tiešām pasaka, kā sāk. Tip, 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 tip. Čau, Gabriel. Čau, Gabriel.